Sveiki visiem mūsu pirmajā Growthcast epizodē, kurā mēs vienu reizi nedēļā uzaicināsim kādu viesi ar mums parunāties nedaudz dziļāk, kā varbūt tas ir dzirdēts kādās citās intervijās. Un šodien mūsu pirmajā intervijā mēs gribējām uzaicināt kādu cilvēku, kas ir tieši mums Growthcatcheriem tuvāks un nav tik svešs, jo šis cilvēks jau arī bija mūsu pasākumā. Un šis cilvēks ir uzņēmējs, autosporta braucējs, kā arī dažādi citi sporta veidu piekritējs, un kurš man pašai liekas kā ļoti, ļoti pozitīvs, atraktīvs un smaidīgs cilvēks, un tas ir Kristaps Narūbins. Sveiks, Kristap! Sveika, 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 Ieva! Kā tu jūties? Ļoti labi, ļoti labi! Pirms šodien... mēs sākam? Jā. Es tev gribēju apsveikt nu jau pagājušajā dzimšanas dienā. Paldies! Bet, zini, ko es uzzināju, ka mums dzimšanas dienas ir vienā dienā. Tas man bija tāds jaunums. A, ja? Tā kā daudz laimes tev. O, super! Paldies, tu arī apsveici. Es neatnācu dāvanām, diemžēl, bet vakardien. Jā, vakardien. O, super! Kad nosunāju? Ļoti labi. Draugiem? Perfekta diena, perfekts laiks. Man no rīta 8:00 jau paņēma prom no mājām un aizvedu kaut kādā pārsteiguma tūrē visu dienas garumā. Oho, ar ģimeni, draugiem? Kas draugiem, tev? Draugiem, jā. Super. Un vakarā ģimene, kūka. Nu, kā jau bija. Jā, tradicionālā zupa katru gadu mēs tad citu dzimšanas dienā ir. Un tad perfekta diena vienmēr, man liekas, mūsu dzimšanas dienā ir, tagad es jau saku mūsu, vienmēr, man liekas, ir perfekts laiks. Perfekts, kā, man liekas, ka līst vienmēr manā. Jā? Jā. Tavā pusē, manā pusē vienmēr ir izskārtībā. Super, bet vakar bija foršs laiks, tiešām. Bet, lai nu kā ne visi cilvēki varbūt zina, kas tu esi un no kurienes tu nāc, jo ne visi bija pasākumā, kur tu pa sevi pastāstīji, tāpēc varbūt sākumā varbūt noraksturo sevi, kas tu tāds esi, no kurienes tu nāc, iedomājies, ja tev cilvēks pajautātu vienā teikumā noraksturo sevi, ko tu atbildētu? Nu, patiesībā tas, ko es varētu pateikt varbūt par sevi, jo bieži vien cilvēkam grūti varbūt pat sevi noraksturot, tāpēc ka viņš par to tā kā nav veidojis tādu savu stāstu bieži vien cilvēks. Un, ja par sevi būtu jāsaka, es, man liekas, teiktu atvērts, komunikables un, protams, vienmēr smaidu, kā tu jau minēji. To es tagad pats arvien vairāk ievēroju, kad tas tā kā dabīgi notiek. Un, protams, arī es esmu cilvēks, kas vienmēr meklējis kaut kādu citādāku pieeju, ārpus varbūt rāmjiem, ārpus esošās iekārtas sistēmas. Un, nu, tas būtu tas, varbūt, ko es varētu tā kā īsumā par sevi. Bet tu vienmēr esi bijis tāds vienmēr tas smaidīgais cilvēks, ko mēs redzam šodien, vai tas kaut kā laika gaitā izveidojās, vai tu jau no bērnības esi tāds? Es domāju, ka no bērnības jau, ja būtu jāpatina atpakaļ tie gadi, tad tagad jau es sāku atcerēties, ka jau pat tajā laikā man cilvēki ir teikuši saglabāt to smaidu, kādreiz būtu bija lielāks bedrītes vaigos vēl kaut kas, bet... Bet vienmēr ir bijis tas, kad jā, pat tieši par to smaidu, par to prieku, par to dzīves prieku. Un, man liekas, tas ir palīdzējis ļoti daudzās lietās, ko es līdz šim esmu darījis. Un, līdz ar to arī tas atvērtums un tas, tā pieeja, jebkurai lietai, ko tu dari un kā tu vispār veido to savas dzīves uzskats. Jā. Un es zinu, ka tev ir divas māsas pareizi. Vai tu vari arī kāds brālis? Tikai brālēns, bet māsas man ir jā, divas. Brālis man nav. Un tu esi vecākais ģimenē, vai pareizi? Jā. Un kā tas var būt vispār vecākiem, jo es esmu jaunākā savā ģimenē, tāpēc tieši interesanti būtu paskatīties no otras puses. Kā ir būt vecākiem, jo droši vien, kad bērnībā tev varbūt vecāki lika pieskatīt savas māsas un kaut ko tādu, un kā tas ir? Nu, patiesībā, man liekas, tās tomēr ir kaut kādas arī rūpes vienmēr, jo tie ir jaunākie, un ja vēl tās ir māsas, tad nu, tev gribas viņas tā kā pieskatīt, sekot līdzi. Protams, ka tie gadi iet uz priekšu, tur pienāk 18 vairāk, tad arī kādi puiši tur parādās un vispārējais. Un pavisam interesants moments, ja vēl kāds no maniem draugiem ir noskatījis manu māsu, piemēram. Un jā, un šodien, piemēram, manai māsai ir kāzu jubileja. Oho. Tieši ar vienu no maniem draugiem, jau 7 gadus. Jā, tā kā arī... tavai māsai. Jā, paldies. Noskatīsies šo. Un varbūt, kas ir tieši tas, ko tu esi paņēmis līdz šodienai? Tieši no tā, ka tev vajadzēja uzņemties par kādu rūpes, par māsām un tādā veidā. Kas ir tas, ko tu būtu paņēmis līdzi? Nu, es domāju, ka noteikti, ka tā ir tā atbildība vispār par kādu. Nu, vienalga, vai tas ir cilvēks, vai tas ir kaut kāds, varbūt, tā lieta, ko tu dari, vai kaut kāds pasākums, ko tu organizē. Jebkas, man liekas, ko tu dari, vienmēr tomēr dari to atbildīgi. Un arī attiecīgi, ja tu kādam kaut ko iemāci vai kādam kaut ko parādi, tu zini, kad
tas, kā tu to dari, tad ļoti iespējams, ka tas ietekmēs arī citus cilvēkus. Un tad vienmēr tā kā pasako līdzi, vienkārši kā tu to pats dari, jo daudz jau uz tevi skatās. Un ja tās jaunākās māsas, piemēram, ja es daru muļķības, tad droši vien, ka viņas arī sāks darīt muļķības. Jā, jā. Vai, ja, piemēram, es nodarbojos ar snowboardu, tad viņas arī sāks nodarboties ar snowboardu kaut kādā momentā. Mm-hmm. Nu, kā piemērs līdz ar to, tad ir, man liekas, tā atbildība par to. Pašam ir jāsako līdz, ko tu dari un ko tu rādi citiem, kā piemēram. Jā, jā, tā tas ir. Jo es atceros, piemēram, no savas bērnības, kad es biju tā mazākā un arī ar mani tur bija uķi-puķi visu laiku. Un es, protams, muļķības arī mācījos no savām māsām un brāļiem. Bet tas mums katram atnesa, protams, kaut kā to savu veidu pieredzi un tās rūpes par kādu cilvēku. Bet kā bija, vienmēr, piemēram, ar taviem vecākiem? Vai tie arī tev kaut kādu atziņu atnesa vai kaut ko iemācīja? Kas būtu no viņiem? No vecākiem noteikti ir tas tā ģimeniskuma sajūta, tāpēc, ka man vecāki ir 37 vai 38 gadi jau tā kā precējušies. Un līdz ar to arī tas ir tāds... Man liekas, tāda bagāža, ko nu, ļoti daudziem pēdējā laikā es ievēroju, ka nemaz tā nav, kad pieņemsim vecāki arī visu mūžu būtu kopā. Un līdz ar to arī dažāda veida, teiksim, šie te pasākumi, tur arī radu pasākumi, es pārējais. Nu, tāds ļoti ģimeniski, ka vienmēr tā atmosfēra bijusi. Un arī pašam līdz ar to tie uzskati tādi veidojās. Un ja tu sāc veidot attiecības, tad attiecīgi arī tas, protams, vienmēr kaut kur iesakņojies iekšā. Un, jā, un arī droši vien, ka daudzās citās lietās, ko tu dzīvē attīsti, veido un dari, nu tad, jā, nu tā kopības varbūt sajūta, tas tāds. Nu, cik es saprotu, ka tās ģimeniskās lietas tev būtībā kā tāda vērtība vai būt tādas ļoti, ļoti tuvas, kad es saprotu, jūs braucat kopā snowboardot, vēl kaut kādas fiziskās aktivitātes darat pareizi, saka? Jā, ar māsām jau ir tā, ka ļoti daudz dažādas aktivitātes kopā, tas laiks arī tiek pavadīts ļoti daudz kopā, un tas droši vien ir tās ģimenes saknes, kur arī vecāki vienmēr mūs kopā visur ir veduši vai kaut kādos, jebkāda veida notikumos mēs kopā tos vienmēr esam piedzīvojuši. Un tad ir tas, jā, kad tu daudz pavadi tiešām laiku gan ar māsām, gan arī ar vecākiem, nu ar tiem, arī ar radiem citiem. Un tad arī, protams, kad tu veidojies, tur tā vide apkārt vienmēr ir un tie cilvēki apkārt, kas tev ir, nu, tad tas arī, protams, ietekmē nākotnē uz priekšu. Šajā gadījumā es domāju krietni labvēlīgi. Jā, jā, jā. Jā, jā. Nu, lūk, un tad, es katrā ziņā esmu priecīgs un pateicīgs, ka tā vienmēr ir bijis. Un novēl arī citiem, protams, lai tā tas vienmēr arī būtu. Un kā par tām vērtībām? Vai tas tev ir laika gaitā mainījušās, nu, piemēram, no bērnības, ka tev bija vienas vērtības un varbūt tagad ir kāds citas? Kāds tev ir ar to? Noteikti, kad ir. Tāpēc, ka ir dažādas lietas, varbūt, ko tu esi dzīvē redzējis līdz šim. Un ir daudz, ko tu esi piedzīvojis vēl pēc tam. Un tas noteikti, ka pamaini, sevišķi, ka tu sāc ceļot, braukāt apkārt, iepazīt citus cilvēkus, citu vidi. Un tad tu sāc saprast, ka varbūt ir kaut kādi tev principi vai kaut kādas tiešām tās vērtības, kas varbūt tās ir tikai kaut kādā brīdī bijušas tavā galvā. Un kad tu saproti, ka patiesībā daudz, kas ir varbūt plašāk, citādāk, un tu vari kaut ko pamainīt gan sevī, gan arī, protams, tajā vidē, kas tev ir apkārt. Un tādā veidā, protams, uzsākt kaut ko jaunu varbūt. Tā pati izaugsme, par ko jūs diezgan cīnaties un rādat arī citiem. Un, nu, tas ir tas, kad uz vietas noteikti es nekad nestāvējis. Vienmēr tā kā ir svarīgi bija šī izaugsme, vienmēr eju uz priekšu. Un, tāpēc arī līdz ar to arī pamainās varbūt kaut kādas vērtības un kaut kādu uzskati. Bet varētu kaut kā nodefinēt, kuras būtu tās svarīgākās vērtības tev tieši tagad šajā dzīves posmā, kad tu dari visu un visu kaut ko, sporto un tā tālāk. Kādas tās ir tagad? Patiesībā tagad tas, ko es daru, nu, tikko man bija dzimšanas diena, es saprotu, ka mēs ar katru gadu, protams, kāds gads paiet uz priekšu un kaut kur mums tā enerģija joprojām tomēr jāsaglabā. Un ko es tagad ļoti skatos, lai es tiešām saglabātu to enerģiju, tas ir gan sports, tā ir gan pārtika, tā ir gan domāšana, gan tā vide. Un arī sāku arvien vairāk sargāt tomēr, kam es to enerģiju dodu. Un, protams, kad arī tie cilvēki, ar kuriem es tagad komunicēju. Jo bieži vien ir bijis tā, ka es viņu vienkārši visiem dodu. Un ir kaut kāds pienāk brīdis, ka es saprotu, ka tie cilvēki jau tikai no tevis viņu ņem. Mm-hmm. Līdz ar to, protams, kad ja tev viņu pietiek, tad tu vari viņu dalīt. Bet ir kaut kāds brīdis, kad tu saproti, ka ok, varbūt paskaties, kurā virzienā tad to novirzīt. Jo ir, teiksim, ja tev ir pašam tas pats dažādi hobiji, vai tev, pieņemsim, ir ģimene, vai tev ir
draudzene vai attiecības vai ģimene, kas ir varbūt, nu, ar kurā tu esi audzis, tad katram mm-hmm. kaut kāds laiks un kaut kāda enerģija ir jāvelta. Un tad, nu, tas ļoti jāiemācās ar laiku sadalīt, jo, ja mums, teiksim, vēl ir 20, 22, 25, nu, mums tās enerģijas ļoti daudz. Un tad mēs varam gan sportot, mm-hmm. gan ballēties, gan būt attiecībās, gan mācīties, gan strādāt, gan visu kopā. Bet vienā brīdī, protams, kad tu saproti, kad jāsāk sadalīt un ievelta to kaut kāds, teiksim, arī tajā pašā biznesa vidē. Un kā reiz arī sanāk, ik pa laikam uzstādies pasākumos, tad, ja tu to gribi darīt profesionāli, un tu gribi būt formā, nu tad ir jāsāk domāt, kā tu to enerģiju saglabā. Un tad, kā es minēju, viens no tiem veidiem, protams, ir tas sports, kas arī, protams, ir nevajag arī pārspīlēt. Mm-hmm. Daudz varbūt tās, ka pārspīlē. Es arī pats tagad sevi testēju, cik daudz var un ko. Un kādā veidā uzsāk kaut kādas jaunas sportiskas aktivitātes. Patīri līdz ar to arī galvu vairāk. Pārtika. Tas arī tāds moments, ko es nekad neesmu tā kā ļoti iepriekš sekojis līdz, bet tagad arvien vairāk un vairāk tam sāk pievērst uzmanību. Jā, un tie cilvēki, ar kuriem tikdienā pavadu laiku. Un īstenībā, ko es novēroju, ka tu varbūt neesi bijis sociālajos tīklos tāds ļoti liels aktīvists. Manuprāt, tu diezgan nesen tajā visā vidē ienāci iekšā. Tieši tāpēc es arī daudzas lietas varbūt par tevi nezinu. Kā, piemēram, tu teici par šīm visām enerģijas veltīšanām un uz dažādām pusēm un arī par šīm attiecībām tu minēji. Vai tu esi pats attiecībās, vai tev ir bērni vai kaut kas tāds, kuriem arī vajag šo enerģiju novirzīt? Nu, es vairākus gadus esmu bijis kā brīvs okay. puisis un diezgan daudz laika veltīs līdz ar to gan savam biznesam, gan arī saviem hobijiem. Tiešām izbaudīs laiku, bet gan daudz, protams, arī pēdējos gados veltot tieši biznesam, šī finansu izglītībai arī priekš sevis, dažādu veidu izglītībai, ko es varu, teiksim, atkal palīdzēt citiem attīstīt, nu, savu veidu biznesu. Un jā, nu, tagad es esmu uzsācis arī attiecības, un līdz ar to tas arī tāds jauns piedzīvojums un izaicinājums. Un, protams, ka tas ir darbs, varētu teikt, ar ko arī jāstrādā. Jā, protams. Ja sevišķi, ja tu tik ilgu laiku esi bijis brīvs. Un, bet man patīk. Man patīk, ka tas liek vēl vairāk domāt, daudz vairāk pievērst arī kaut kādas, teiksim, daudz vairāk pievērst kaut kādu uzmanību un daudz vairāk arī, teiksim, pievērst kaut kādas, kā tu pats vispār attiecies pret lietām, pret cilvēkiem. Tā kā tas palīdz vēl vairāk patiesībā augt. Jā. Es ticu, jā. Tagad, kad es pētāsmu attiecībās, es to tiešām varu apgalvot, ka tas ir milzīgs darbs un jā, tas prasa ļoti daudz enerģijas, bet arī par šīm enerģijām vēl nedaudz paturpinot, ko tu arī stāstīji pasākumā, kad pāris gadus atpakaļ tu pieņēmi lēmumu pamainīt savu dzīvi un kā tu teici pasākumā, ka tu vairāk negribi strādāt pie kāda cita, bet tu gribi strādāt pats sev un pastāst varbūt nedaudz vairāk, kas tad bija šis lūzuma punkts, kas tev lika to tiešām saprast un kas vispār notika tavā galvā tajā brīdī un kāds bija tās sajūtas, ka tu nolēmi tādu lēmumu pieņemt? Nu, man bija tā, ka es kamēr vēl biju augstskolā, tu jau kā minēji, viens no maniem hobijiem ir autosports un es kamēr vēl biju augstskolā, es uzsāku darbu auto nozarē un, protams, likās, ok, savienošu hobiju ar darbu, ļoti forši. Ir tāds teiciens, ja tās hobijas ir darbs, tev nekad nebūs jāstrādā, bet, protams, sapratu, ka tas teiciens tā kā ir izdomāts. Vismaz priekš manis tas tā nestrādā, jo, ja tavs hobijas ir katru dienu darbs, no rīta līdz vakaram, tu vienā brīdī saprati, ka tam hobijam īsti nav laika. Mm-hmm. Zinot to vēl, kāds ir mans hobijas, līdz ar to arī tur pietrūkst bieži vien arī finanses. Un, jā, un tajā brīdī, protams, sāk zust interesi, bet tas nebija galvenais faktors. Protams, es visu laiku, kā es minēju, es centos arī, protams, ka vienmēr tomēr meklēt kaut kādus citus veidus, kā neiet tieši konkrēti ar sistēmu, kas ir radīta. Un visu laiku man likās, ka kaut kas nav kārtībā. Tas jau sākās gan skola, gan augstskola, gan arī pēc tam, kad es sāku jau strādāt šajā auto nozarē, tie bija 11 gadi. Jā, ja es kaut ko daru, es tomēr daru ar atdevi. Rezultāti priekš manis tur bija labi, arī šie ienākumi ļoti labi un tā vida. Varbūt priekš cilvēkiem, kas grib tieši darba vidē, nu, pavadīt 40, 50, varbūt vairāk gadus. Ideāli, bet es vienā brīdī sapratu, nu, ka es esmu reāli iesprūdis, jo nav nekādas izaugsmes. Un man tieši bija svarīga šī te izaugsme un iespēja, protams, pilnveidot sevi. Un vienā brīdī es sapratu, ok, pēdējā uzņēmumā, kurā es strādāju, es biju sasniedzis jau Baltijā tā kā labāko vispār nozarē. Man pat aizsūtīja uz Japānu, es aizbraucu uz Japānu, tajā brīdī sapratu, ok, Japāņi sāk stāstīt,
Nu jā, mēs šeit sākam strādāt, mums tur tagad 20 gados apprecamies, tur 60 gadi, nonākam mājās pēc 40 gadiem, un tad mēs sākam iepazīt savu sievu. Un tāpat arī sākam varbūt tur ceļot un iepazīt vispār, kas notiek Japānā un pēc tam pasaulē. Un tad sanāk tā, ka nu, principā cilvēks visu mūžu pavadīs darbā, darot vienu un to pašu. Nav jau slikti, mums ir vajadzīgi cilvēki, kas strādā, un tas, protams, ka ne visiem ir uzņēmējdarbība domāta, bet ja cilvēks vēlās šo izaugsmu, kā es vēlējos, tad es sapratu, ok, jāsāk meklēt kaut kādu citu veidu. Un jābūt citiem risinājumiem, kur tu pat varbūt bez ļoti lieliem ieguldījumiem, tu tiešām esi spējīgs veikt un attīstīt savu uzņēmējdarbību. Un ja vēl ir šis te atbalsts, pieņemsim, tev uzsākot, tad vispār super. Un tas bija tas, ko es meklēju, lai es būtu starp cilvēkiem tajā vidē, kas man, teiksim, palīdz ļoti strauji augt un attīstīt rezultātus, sasniegt rezultātus, kādas tiešām vēlos. Un to es atradu. Es vēl biju savā darba vietā. Nu jau. Vairāk kā 2 gadus, manuprāt, atpakaļ, 3 kaut gan gadi. Savā darbvietā paralēli pat sāka attīstīt savu uzņēmējdarbību un saprat, ka super, nu tas īstenībā ļoti labs modelis, jo cilvēks kā darbinieks, viņš sākumā nav uzņēmējs. Un vajadzīgs kaut kāds brīdis, lai viņš nonāktu līdz tam uzņēmējam un līdz tam uzņēmēju domāšanai. Un tad, ja tu var uzsākt vēl paralēli tam, ko tu dari, kur tu strādā ikdienā, nu tad, manuprāt, tas ir ļoti labs veids un risinājums, un es to redzēju, un es tur uzreiz to sāku darīt. Protams, tagad es jau sen vairs neesmu savā darba vietā, tagad tikai veicu un attīstu savu uzņēmējdarbību. Tā kā, manuprāt, es nonācu tur, kur es vēlos. Jā. Jā, pagaidām man tā izklausās, ka tu varētu būt viens no tiem cilvēkiem, kas ir tas out of box thinker. Ja tu saprati, par ko es runāju, tu sev varētu tā norakstrot? Es domāju, ka noteikti. Es vienmēr esmu mēģinājis un meklējis kāpiet sistēmu. Varbūt ne jau tur nelegāli, bet es domāju tieši vienkārši citus veidus, kā jo vienmēr liekas, nu kā, nu visiem iedod vienā rāmītī, tur pa solim, tur kaut kāds tur, nezinu, bez mazvai scenārijas daram tā. Nu, tas jau ir tas, kā mums arī māca patiesībā, nu. Tā taisnība. Dar to, un tu nonāksi tur. Ok, ja tu gribi nonākt tur, kur visi, tad jā, bet ja tu gribi tomēr to dzīvi tā kā izdzīvot, izbaudīt un darīt tās lietas, kas tev patīk, nu es nedomāju tikai vienkārši atpūsties visu laiku, bet attīstīt, pilnveidot sevi un arī tāpat uzņēmējdarbība, hobi, vispārējais, ceļošana, ģimene un daudz citas lietas, kas cilvēkiem ir interesants. Kādam varbūt tā ir vienkārši tikai labdarība, kas nav, protams, vienkārši lietas. Es taisīju divas arī labdarības pasākumus organizējis. Kādas tieši? Mēs organizējām diezgan gadus atpakaļ ar mūziķiem, ar dejotājiem, dzīvnieku patversmēm. Un arī super. Tāda lieliska pieredze, braucām uz sloku, tur kopā ar mūziķiem tur staigājām, tur divas reizes nedēļā ar suņiem tur pa to rajonu. Tur. Arī tā interesanti kadri un pēc tam, protams, tie koncerti, tur tie pasākumi un tās reklāmas, viss, un arī tāda pieredze. Patiesībā es ļoti daudz ko es darīju, tā kā par to neko neprasot dzīvē. Protams, tas viss ir tā kā palīdzējis nonākt līdz kontaktiem, līdz cilvēkiem, līdz šeit pieredzei, līdz kaut kādiem arī rezultātiem, un tas droši vien ir tas, kas mani virzīs visu dzīves priekšu tajās vietās, kuras es bijis, kuras nonācis un ko es esmu sasniedzis. Vai tu tici tam, ka šīs visas labās lietas, ko tu esi darījis, kādreiz dzīvē nāk atpakaļ? Jebkuram cilvēkam, ja tu dari slikti, tev atnāks atpakaļ, ja tu dari labi, tev var atnāks atpakaļ. Es par to nemaz tā nedomāju, es vienkārši to daru tā kā, dodu cilvēkiem to enerģiju, dodu cilvēkiem to prieku, palīdz kaut ko organizēt, palīdz kaut ko darīt. Un es vienkārši redzu, ka tas nāk, jā, pat neprasot un par to nedomājot. Ja tu, man liekas, visu laiku sēdēs, domās, tā man jāizdara tas, lai es dabūtu to. Es domāju, nu visu laiku kādam kaut ko dodot, tad varbūt pat tas tā nestrādās, bet ja to dari tā kā brīvi no sirds, tad es domāju, ka tas noteikti tā strādā. Jā, un par šo lēmumu, ko tu pieņem, vai tu to varētu uzskatīt kā savu lielāko izaicinājumu dzīvē, vai tomēr, ja tas nav, tad varbūt var pastāstīt, kas bija tas punkts, kas bija tavs lielākais izaicinājums dzīvē līdz šim? Ja mēs runājam, pieņemsim par šīm darba vietām visām, es neesmu nekad pats tā īpaši meklējis kaut kādu darbu un vienmēr ir uzaicinājuši, tā kā uzaicinājuši strādāt, būt tur un līdz ar to es esmu vienmēr gājis to ceļu, kur es neesmu pats tā kā varbūt ļoti iedziļinājies un meklējis kaut ko. Un tā vienā brīdī es sapratu, ka jāsāk meklēt, jo vienkārši man tās sajūtas bija tādas, kad es sapratu, ka es nevaru sēdēt vienkārši visu laiku vienā vietā un vienā punktā. Un tad, jā, tad jau tas izaicinājums sākās, jo atrast vispār, kas tas ir. Un tas lielākais izaicinājums, man liekas, ir atrast to, ko tu gribi, ko tu vēlies, jo daudz jau nemaz nezinu, ko viņi grib, ko viņi vēlas. Viņi vienkārši droši strādā, darbojās tur, kur viņi ir.
Un man liekas, tas izaicinājums tiešām ir atrast tos savus mērķus, tos savu mērķu piepildīšanu, jo lielākai daļai, manuprāt, pat nav tas virziens, pat kurā iet. Jā, es tev varēšu piekrist par šo, jo, piemēram, starp maniem vienaudžiem un arī vēl universitātes vecuma cilvēkiem, es zinu ļoti daudz cilvēkus, kuri patiešām nezin, ko viņi vēlas, vispār nezin pat virzienu, uz kuru doties, un tad ir apmēram ar tādu domāšanu, ej, es iešu tur, kur man paņems, un kur tik labi maksā, un tikai strādāšu tādā vietā, un tas, man liekas, ir ļoti tādā vietā forši, kad tu, piemēram, esi atradis to, ko tu vēlies, jo par šiem izaicinājumiem, šādi izaicinājumi parasti vai nu cilvēkiem liek vairāk sasparoties un atrast to veidu, kur tiešām es gribu būt, ko tiešām es gribu darīt, vai nu arī padoties. Bet, kā es redzu ar tevi, tu laikam neesi no tiem cilvēkiem, kas mēdz padoties, un bet, lai nu kā mums katram pienāk kaut kādu brīžu, kad ir tāds, nu, grūts moments, un tad kas ir tas veids, varbūt, kā tu ikdienā atai no šīm raizēm, domām, ko tu dari, vai tev ir varbūt kāds rituāls, ko tu veic, vai nodarbe, ko tu dari? Jā, ja tagad es tā padomāju, tad noteikti vienmēr es esmu bijis arī cilvēkos, bet man vienmēr jābūt kaut kādam brīdim, kuras es arī viens pats. Ja tā paskatos kaut kāds gadus atpakaļ, tad, man liekas, tāda brīža bija ļoti īsi. Tagad, kad es daru to, ko es daru, teiksim, ar savu uzņēmējdarību, man ir arvien vairāk un līdz ar to es ļoti daudz ko varu tagad pētīt un izjust, nu tieši, kas notiek ar mani. Jo tad, kad cilvēks tajā darba ritmā, tajā skrējienā no rīta līdz vakaram, nu viņam pat nav laika paskatīties un padomāt un sajust vispār, kas notiek ar viņu pašu. Un viņš vienkārši skrien, 5 gadi, 10 gadi, 20 gadi, 40 gadi. Tagad ir forši, ka es varu pētīt sevi tā kā. Kā es reaģēju uz kaut kādām tādām lietām, kā es reaģēju uz tādām domām, kā es reaģēju tur uz tādiem cilvēkiem. Man liekas, iepriekš es to vispār tā kā nepievērs uzmanību, jo nebija kad. Vienkārši tu no rīta aizies darbu, noskien to darbdienu, tad vakarā uz treniņu, pamosties no rīta, akal tas pats. Un ja vēl kaut kādi hobiji kaut kur aizbraukt un aizskaitas tā kā pa vidu, un tas viss laiks vienkārši ir aizpildīts. Un nav vienkārši laika cilvēkam patiesībā padomāt. Pilnīgi vienkārši lieta, vienkārši padomāt. Un tagad pieņemsim, es uzsācu jogu. Oho. Jā, pie ļoti tādas nu, pieredzējušas pasniedzējas, tā kā individuāla treniņa, kur arī nu, tur ir gan sarunas, gan pati joga, tur arī drīz man nāk pieliks klāt arī, teiksim, šo te ēdienkarti specializēti. Tā kā arī tāda lieta, es, protams, daudz ko testēju tagad, daudz ko izmēģinu, jo tam ir laiks. Iepriekš tam nebija vienkārši, manuprāt, laika. Man arī tā, kad ja es kaut ko gribu uzsākt jaunu, man vajag atrast nu, tieši tas, kas der man. Mm-hmm. Līdz ar to tad arī, protams, paiet kaut kāds brīdis, kamēr tu atrodi to īsto cilvēku, ar ko tu varbūt gribētu sastrādāties. Pieņemsim šajā te jogas ziņā. Nu, un daudz kur citur arī. Jā, un šās domas bieži vien ir jāspēj tā vienkārši uz sitienu salikt vietā pirms kaut kādām, nu, es nezinu, kā pirms intervijām, piemēram, vai kaut kur, ka tev jākāp uz skatuves ir un nedodies tev kāds izsit ārā no līdzsvera, tev jāmāk tikt atpakaļ uz svītras. Un tieši par šo autosportu, ko tu minēji, ar ko tu nodarbojies, kā ir pirms starta, kas ir tas, ko tu varbūt sev saki vai kāds sev noskiņo tam, kad nu, visas tagad esmu trasē un tur ir jābūt? Ir pat reizē, ka es trasē kaut ko sev vēl noskaņēju daru, es vienkārši, kas ir, tu nevari kaut kas vienkārši aiziet, un tur vienkārši tur sev tā kā visu laiku tiešām tā kā motivē, un tā kā tev kāds stāvēt blakus, un visu laiku šitā te pumpēt, un es tā sev arī daru, vai cireiz es uz skatuves arī kāpjot arī, sev vienkārši bišķiņ uzdzināju, kaut ko bišķiņ pietupjos vai bišķiņ pakustos. Pirmās reizes uz skatuves, protams, vienmēr, kā jau es domāju, visiem bija gana trakas, ka tu nezināji īsti, nu kā tad būs un kā tur vispār tam visam sagatavoties. Bet fiziska tāda aktivitāte, bišķiņ sevis uzlādēšana, pirms tās kāpšanas uz skatuves vai pirms kaut kā tāda svarīga darīšanas, varbūt tās nerunā ļoti daudz cilvēkiem pirms tam vienkārši, jo viņi visu vēl kaut ko no tevi grib vilkt ārā, un tad tu jau visu atdevis, un tad tev jākāp uz skatuves un vēlreiz jāiedod, un tad tas jau ir grūti. Līdz ar to varbūt pirms tam vajag kaut kādu nedaudz brīdi, kur tu varbūt esi tajos cilvēkos, bet tu vienkārši paklusē un esi tur un visu un nedaudz koncentrējies tā kā pie sevis. Un jā, man liekas, es vienmēr tā kā cenšos sev citādā veidā kaut kā tur kaut ko sev pasakot vai kaut ko sev tur uzmudrinot tā kā sākt jebko, vai autosportu vai kāpšanas skatuves vai
Es diezgan daudz ko nezinu par autosportu, bet kas ir tieši tas autosporta veids, ko tu dari? Drifts, rallies, ko tu tieši Kadreiz es braucu tā kā aktīvāk kartingos, tur man arī krustās man bija ievedis šajā te virzienā, jo viņš arī pats brauc autosportā, un tad es sāku braukt autošosei. Un, tieksim, kā biķernieku trase vai tur, nezinu, tur Pērnavāja trase, tur Lietuvāja trase, un tad šāda veida sacensības pārsvarā, kuras tiek braukts uz laiku, tā kā, kur tiek uzņemti labākie apļa laiki, un vienu to sezonu arī es biju tā kā novinnējis savā klasē, un kādreiz tad citas ir brauc drag race, tā kā, nu, dažādi tie hobiji, dažādi tie virzieni, un man nav tā, ka man patīk tikai viena lieta līdz ar to. Bieži vien cilvēki, izrādās, ka tu vēl to es darīs, vai izrādās, ka tu vēl to darīs, bet tas katrs atstāja kaut kādu tā kā savu pieredzi un savu ietekmi uz tām nākamajām lietām, ko es nu, vēlāk dzīvē daru. Vai tev varbūt tomēr ir kāds viens no mīļākajiem tiem sporta veidiem? Nu, visilgāk, ar ko es nodarbojos un kas tiešām man tā kā vienmērīt bija kā pilnīgi dzīvesveids, nu, skolas laikā Jā. Tas bija snowboards. Tagad, protams, es tur vairs sacensībās nebraucu, bet mēs katru gadu draugiem braucam uz lieliem kalniem, nu, kas ir Alpi, pieņemsim. Pagājušā gadā pat ar šo te heliboardingu, kas jau ir nu, tā kā jau citā uzreiz priekš manas arī līmenī, kas bija viens no tādiem mērķiem, kas man bija jāizpilda, kad ok, ka mēs tur helikopteriem uzlidojam augšā tur un braucam tajā svaigajā pūdersniegā. Un ir tādas lietas, kas man tur tā kā ir tajā sarakstā, un es diezgan daudz ko jau es paspēju izpildīt. Tev ir saraksts, jā, ko tu vēl esi Nu, viņš man ir galvā. Okay. Jā, tagad starp citu man tieši bija tieši saruna nākamajam gadam ar draudzeni, kur mēs uztaisam katrs savu sarakstu. Super. Ar 10 lietām, un mēs tūlīt viņu kaut kad pēc nedēļas viens otram prezentējam. Pilnīgi prezentācijas jā, veidā? Jā, tur būs tādā veidā. Oho. Nu, ne jau PowerPointā, un tur vēl kaut kā tā, bet jā, 10 lietas. Līdz nākamā gada augustam. Es zinu arī, ka tu ļoti labi veiko. Esmu redzējusi, tas arī tev laikam tāds kā tāda sirds lieta pareizi. Tas vairāk, man liekas, tāds pēdējā laika hobijs, jo vasarā ar kaut ko snowboards jāizstāj. Un Latvijā, man liekas, ka pēdējās divas gadu vasaras ir ļoti labas bijušas. Siltas, kā redzat, tas ir uz mani un saulainas. Un līdz ar to laiku var izmantot tādā veidā atpūtai ūdenī, dabā. Latvijā tas iespējas ļoti daudz kur, vai uz laivas, vai šiem te kabeļiem daudz kur. Un tad nu, pēdējā divi gadi, manuprāt, kopš es esmu darbojies ar savu uzņēmējdarbību, man ir tā iespēja to laiku regulēt, kā es vēlos. Ir labs laiks, braucam uz veikparku. Nav labs laiks, nu ok, pastrādājam. Tā kā tas ir, man liekas, kāpēc es tik aktīvi pēdējos divus gadus ar to veikbordu tieši nodarbojos. Es kādreiz braukāju, kad sanāca. Jā, nu, nevar kad dienu aizskat no darba un uz veikparkai. Nu, tagad jau droši vien biežāk, vai ne? Man liekas, ka katru nedēļu jūs tur brauc? Tu reizi, divas reizes nedēļā, jā. Wow, jā, super, tiešām. Un tiešām viss šis tavs dzīvestās, viss tas, ko tu dari, ir, man liekas, vienkārši super. Un mēs katru saprotam, protams, ka kādreiz tev tomēr vajag šīs domas tiešām sakopot kaut kā no ārpuses. Un tāpēc vai tev ir kāds cilvēks, kas tev tā teikt iedvesmo vai palīdz sakārtot tās domas pa plauktiņiem vai ir kaut kas tāds, ko tu skaties, piemēram, kāds podcasts vai kaut kas tamlīdzīgs, kas tev palīdz? Nu jā, kā es iepriekš jau minēju, arī tu minēji sociālajos tīklos ļoti nesen. Sociāli aktīvs gan es bijis līdz šim vienmēr, bet ārpus sociālajiem tīkliem, bet dzīvē vienkārši komunicēt ar cilvēkiem un nu arī tad caur šo te dzīvo komunikāciju pamatā ir tie cilvēki, kas man ir droši vien, kad vai veidojuši, vai ietekmējuši, vai bijuši man tas atbalsts. Atgriezīšos, protams, pie ģimenes, kas, man liekas, ka daudz ko ir devusi, gan, nedomāju, tikai vecāki vai māsas, bet arī pārējie radi, kas ir gan aktīvi bijuši, atraktīvi, paši daudz ko organizējuši, līdz ar to es sācu šīm te organizēšanas lietām darboties. Protams, plus arī krustās, kas man autosportā ir ievirzījis. Un, jā, es pats savukārt turbūt ģimenē vairāk esmu ietekmējis cits tur kaut kādos sporta veidos, kur kal es esmu virzījies, un arī viņi līdz ar to man tādā veidā ir nākuši līdzi. Un, protams, ka draugi, piemēram, viens no maniem labākajiem draugiem, man klases biedrs, kur mēs 12 gadus vienā solā sēdējām, un, nu, manuprāt, kaut kādus 7 gadus snowboardā nodarbojāmies arī kā sporta veidu ar visām sacensībām, un viņš pat
vienu vai divus gadus biju Latvijā labākais snowboardists. Līdz ar to arī gan man bija kur tiekties. Ja mēs vienmēr esam kopā uz kalna, tad ja viņš kaut kādu lietu iemācās un izdara, tad man arī tas, protams, ir jāmēģina un jāuztais. Un tā kā mēs, protams, ka viens otru tādā veidā esam tajā sportā motivējuši. Un savukārt ārpus tā sporta, jā, nu, es piemēram uz skatuves es tā vienkārši nebūtu uzkāpis. Bet caur šiem te pasākumiem, kā es minēju iepriekš, bija šis labdarības pasākums, kur man vienkārši ok, mēs organizējam tā, kurš kāps uz skatuves, vai kuru mēs pieaicināsim, vai kam mēs maksāsim uz skatuves. Pagad, te varētu labi sanākt, aiziet, tu sāc runāt. Un vienkārši tā arī sāka, pieņemsim šādu veidu skatuves runāt, vai man pieņemsim viens no draugiem. Arī, nu, visvairāk, protams, tie draugi, kas man ir ietekmējuši tādā ziņā, es domāju, virzījuši man kaut kur palīdzējuši izstumt ārā, kurš arī izdomāja, ka viņiem uzņēmumam jātaisa kaut starptautiski lielāks pasākums ar dažādiem koučiem. Un jā, mums vajag, kas vada šo pasākumu. Jau, man liekas, ka to labi sanāk. Tu varētu vadīt pasākumu. Es tādā veidā novadīju vairākus pasākumus par tēmu, ko es pat īsti sākumā nepārzināju. Protams, ka pēc tam jau es sapratu, ok, ko teikt, kā teikt. Un ar katru šo te notikumu arī, protams, ka mēs iemācāmies. Un man prieks par to, ka šie cilvēki, kas man ir bijuši apkārt, ka viņi man tā kā ir redzējuši, ko es varu, ko es spēju, un ka viņi man ir virzījuši. Nav tās varbūt viens cilvēks, bet vairāk. Un, protams, ka tagad gana daudz, kad es būtu dod arī citiem cilvēkiem šīs te savas zināšanas, līdz ar to arī savu enerģiju, nu, tad gan ir jāmeklē kāds, no kura viņu paņemt. Un tad tas ir brīdis, kad vajag izbraukt ārpus Latvijas. Nu, Latvija ir pietiekami maza, lai būtu tik enerģiski. Protams, te ir tik enerģētiski cilvēki, bet man vienalga vajag pamainīt to vidi. Un varbūt pat tas ir kāds cilvēks no Latvijas, vienkārši, kas es tajā vidē kaut kur pilnīgi citur, tad es varu sasmelties šo te enerģiju. Dažādi veidi pasākumi tādā veidā, protams, notiek, kurus arī braucu, kurus apmeklēju ar dažādiem koučiem, treneriem. Un, nu, tur es domāju, ka es paņemu ļoti daudz un man pietiek kādam brīdim, kamēr es dodu atkal šeit un pēc tam atkal, protams, kad nāks aizbraukt ārpus Latvijas, lai smeltos priekš sevis un mums varētu dot pēc tam arī citiem. It kā tāds detoks izbrauc ārā un tad atgūst enerģiju, super. Bet, tu minēji par tiem draugiem un visu apkārtējo vidi, kas tev tikai iespaido un neteiksim iespaido, bet iedvesmo, to tā būtu labāk nosaukt. Bet vai tev ir nācies saskaties ar to skarbāko pieredzi, tiešām, ka tev ir bijis jābūt kādā vidē, kur tu nevēlējies būt, kur ir tādi cilvēki, kas tev negatīvi ietekmē vai kaut kā tālmīdzīgi, vai tev ir bijis šāda pieredze? Nu, kā pieredze viņa ir jā, bet es man ir viņa tā kā beigusies veiksmīgi. Protams, ka skolas laiks. Nu, kad tu daudz kam tur tā kā ļaujies tā vidē tiem cilvēkiem, kas tev ir apkārt, kur daudz ko cilvēki grib izmēģināt un tur arī grib bijusties tajā sabiedrībā, protams, ka es turējies tā kā pretī un tādā ziņā varbūt atkal šajā gadījumā palīdzējusi ģimene un varbūt tas, kā viņi man tam ir sagatavojusi. Un, bet, protams, ka tādas situācijas ir bijušas, bet es kaut kā nestojos to, ka es ļoti daudz ko daru pēc sajūtām, es tomēr esmu tā kā vienmēr sekojis līdzi sev, tam, ko es daru, kā es daru, tā kā neļāvis varbūt vairāk kādā brīdī, protams, prātam izslēgties, kad viņš varētu izslēgties un kaut kādām tur tādām situācijām, nokļūt vienkārši tādās situācijās. Protams, kad ir, nezinu, kad tu aizbauc uz kalniem, piemēram, un redzi, ka oh, nu, tur tik superīgs pūdersnieks, aiziet braucam, un vienreiz mēs tā izdarījām, protams, tad mēs nonācām 40 km prom no tuvākās pilsētiņas, kur jau vakars nākt, līdz saule rietēs un tur kaut kā pa kaut kādām meža takām paspēj atbraukt un nokļūt atpakaļ. Nu, ir tādas reizes, tādi momenti, ka tu tā kā varbūt tomēr liekas, ka tur jau nekas nav, bet tu neesi aizdomājies tomēr par tām sekām. Nu, tad tāds varbūt piemērs no šiem te kalniem vienreiz ir bijis. Nu, protams, vēl kaut kādas situācijas, gan jau, kad ik pa brīdim kaut kas jau tāds notiek. Nu, kā jau mums visiem ir kaut kādas kompānijas, kurās ar laiku tu saproti, ka tev, nu, višķiņ vajag tā attālāk no viņām visām. Jā, jā, jā. Un tādi cilvēki ir, nu, ir un es, vairāk tas ir bijis tā kā skolas laiks, jā. Un visa šīs pieredzes laikā, kas tev ir bijis līdz šim, vai tev ir izveidojis kaut kāds tavs moto, pēc kura tu dzīvo un kam tu seko līdzi un ievēro? Manuprāt, galvenais jau ir, kad tu visu laiku dzīvo ar tādu labu enerģiju un meklē, lai to tā labā enerģija arī visu laiku saglabātos. Un man nav tāds savs teiciens, bet es vienmēr, kad es satieku cilvēks, tieši tā, es vienmēr smaidu, runāju ar viņiem, tas man ir automātiski, tas nav tā, ka es tagad piespiedu kārtā smaidu, un es, kas viņiem runāju, es cenšos runāt ar prieku, lai tam cilvēkam arī tā sajūta paliek tāda, kad
Viņam tiešām bija prieks man aprunāties, tiešām bija prieks man satikt, un ja es kādam kaut ko vēl iesaku, tad arī, protams, es cenšos to ieteikt to, kas tiešām cilvēkam būtu nepieciešams, nevis kaut ko, ko viņš varbūt nevēlās. Jā, to var ļoti manīt, kad vai cilvēks, tā teikt, feiko, ja tā varētu izteikties to smaidu un to skatienu, bet nu, man, kā jau es skatos, teicu, liecas tāds nenormāls, superīgi pozitīvs cilvēks, bet noslēgumā man tev ir divi jautājumi vēl. Kas būtu tā lieta, ar ko tu vairāk būtu lepojies savā dzīvē un ar ko tu esi visvairāk pateicīgs? Nu, noteikti katrs kaut kāds panākums un sasniegums, ko es sasniedzu, nu, man patīk būt tā kā uz skatuves. Ja kādreiz, varbūt, man kādreiz varbūt tas vēl tā nelikās, es to nebiju pamanījis, bet man bija citu ļoti interesanti, ka man viens no draugiem patiesībā un arī citi draugi, viņi ir izbīdījuši caur dažādiem pasākumiem man uz skatuves. Viņas ir tie paši labdarības pasākumi. Nu, okay, tu pats arī vadi. Nu, tā kā mēs zinām, kas mēs esam, kurš tur vadīs, ko mēs tur ņemsim, ko vadīt, aiziet, tev jāvada. Es okay, vienkārši jāsāk vadīt. Tad man viens, pieņemsim, draugs, viņš izdomājis, ka viņiem vajag tur organizēt uzņēmumā dažādas pasākumus, tur starptautiski kaut kādi tie treneri brauc un tā tālāk. Ja tu novadīsi, tev varētu baigi labi sanākt. Es domāju, okay, nu labi, ja man prasa, tad okay, novadīšu. Un tā vienkārši tas viss sākās. Man patīk, ka man tie cilvēki, kas man ir apkārt, ka viņi man kaut kur tādā veidā ir pamanījuši tās manas spējas, ko es pats varbūt neesmu apzinājies iepriekš. Tad arī par šiem gadiem es daudz ko esmu apzinājies un sapratis, nu, ko es varu, ja kādreiz vienkārši es to nesapratu. Un, manuprāt, nav tāds viens konkrēts cilvēks, bet tie cilvēki, kas ir bijuši ap mani, ka viņi to manu enerģiju arī ir virzījuši tā kā pareizā virzienā vai ieteikuši, ko tiešām man vajadzētu darīt. Un tad kas ir tas, par ko tu esi visvairāk pateicīgs, tās vērtības vai vienalga, kas tas ir savā dzīvē? Noteikti pateicīgs par ģimeni, kas man ir, un otrs tas, kad pateicīgs par to enerģiju, ko es kaut kādā veidā droši vien arī tā pateicoties ģimenei saglabājas un turpin viņu dot citiem, un caur to enerģiju, līdz ar to arī tie cilvēki, kas man ir apkārt, ka viņi to redz un ka viņi palīdz man viņu pareizi izmantot. Jā, es tev pilnīgi piekrītu, jo arī mēs šeit Growth Catchers saprotam to, ka tev ir jābūt pateicīgam par lietām vispār, ko tu redzi, ka tu, nu, tu nevar visu laiku čīkstēt, bet tev arī jābūt ir pateicīgam par to, kas tev ir, lai tu sasniegtu vispār to, kas ir, nu, tev tālāk paredzēts kaut kur nākotnē. Bet kas būtu tas, ko tu varētu novēlēt visiem tiem, kas skatās šo mūsu pirmo Growth Cast epizodi, kas būs, protams, arī vēlāk turpmāk? Jā, ok. Noteikti meklējiet, tas ir viens. Var runāt arī kādā jā. No kamerām. Es nezinu, kurā no kamerām, bet jā, noteikti meklējiet un neapstājieties pie vienas lietas, jo daudzi, pieņemsim, kaut ko pamēģina, kaut kas nesnāk, un viņi pat vairs nemēģina vairāk. Meklējiet un mēģiniet un nebaidieties. Tas, man liekas, tas svarīgākais, ko vajadzētu darīt. Un es nekad neesmu baidījies, tā kā kaut ko atkal mēģināt, kaut ko uzsākt un tas, man liekas, vienkārši vienmēr ir palīdzējis nonākt līdz kaut kādam nākamajam rezultātam, nākamajiem cilvēkiem, nākamajiem sasniegumiem. Un ja kādreiz kaut kas nesanāk, varbūt vienkārši dariet to ilgāk arī. Dariet to ilgāk un sanāks. Un ja jūs redzat to savu mērķi, tad tiešām uz viņu ejiet. Un galvenais sameklēt arī tos, kas jums var palīdzēt to izdarīt. Jo bieži vien varbūt tās pietrūkst kāds, kurš var tevi pabīdīt un nolikt pareizajā virzienā. Super, paldies tev! Milzīgs paldies! Man ļoti patika šīs dienas intervija ar tevi, jo, nu, zin kā, ikdienā runājot, skrienot, kaut kur tu tik daudz nevar uzzināt par cilvēku, bet, man liekas, es tagad tā vairāk sāku saprast, kas tad ir aiz šīs smaidīgās sejas, kas par cilvēku ir, un tāpēc milzīgs paldies tev, ka tu šodien atnāci. Paldies par pirmo raidījumu. Noteikti būs arī kādreiz otrā reize, kad tu atnāks. Es domāju, ka tev būtu daudz ko pastāstīt no savas pieredzes bagātās ikdienas, tāpēc paldies visiem, kas skatījās šodien, un mēs tiksimies ar jums visiem nākamajā Growth Cast epizodē, bet ja jūs tos vēlaties redzēt, piespiediet apakšā kaut kur, kur ir abonēšanas poga, un tiekamies nākamajā nedēļā.